Raidījums tapis sadarbībā ar Moto Favorītes un Statoil jaunā degviela. Mails aizved tevi tālāk. Esiet sveicināti motociklistos. Šoreiz par motokrosu, par motokrosu cēsīs. Un tur piedalījās arī mūsu jaunais čempions, Eiropas čempions, pasaules čempions, Pauls Jonass. Aizvadītajā nedēļas nogalē cēsīs norisinājās 5. Latvijas čempionāta posms, kurā skatītāji trasē varēja vērot tādas motokrosa zvaigznes kā Pauli Jonass, Augusts un Roberts Justus, kā arī pasaules elites Blaksvāģa ekipāžu Hendriks Liepiņš. Kā jau katru gadu Latvijas čempionāta posmā sportisti cīnās ne tikai par individuālo vērtējumu, bet arī ieskaits punktiem komandai. Un šoreiz pieaugušo klubu vērtējumā pirmo vietu izcīnīja Motorsports Racing Team, otro Samu Klatgala, bet trešo Rodeo. Nu, godīgi sakot, es pats fiziski nestūmu, es to visu apdomāju, izdomāju un organizēju, bet stūma Ronalds Baldiņš, viņam milzīgs paldies. Mūsu kopējās idejas ir nostrādājuši, visi sportisti ir pateicīgi, ka trasi pārveidot labākā virzienā. Un forši, nu, prieks, kad ir arī labs laiks, kad ir beidzot cēsīs skatītāji ieradušies uz sacīkstēm. Nu. Nu, tu ar šamanu parunāji, jo rādīja, ka būs 10,2 mm nogrieži. Es nezinu, bet, ja godīgi, liels paldies viņam, jā. A kā no malas bija komentēt? Komentēt, man jau cēs trasa ir ideāli, mēs no augšas visu redzu, jā. Un to, ko Serģis ar viņu komandu pārbūvēs, jā, tas ir beidzot Latvijā ir īsts motokros. Šitā špūrīts, viņš tās smilčainās vagas. Es tik daudzās trases esmu vēlējies, kā lai braucēji parādā, kas ir īsts motokros. Parasti tā, ka spīdvējā izfrēze akmiņi pa gaisu, bet šeit cēs viņš šodien ezelkām trasē no čaļiem, ko pacīnīties. Rādīt savu meistarību un to no augšu lieliski var redzēt. Paldies, Kristēr! MX2 klasē, kur galvenie favorīti bija Pauls Jonass un pasaules čempionāta MX2 dalībnieks Roberts Justs, abos braucienos pārliecinošs līderis bija Pauls Jonass, pārstāvot Kristēra Serģa motoklubu. Otro vietu izcīnīja Roberts Justs no Motorsport Racing Team, bet trešo vietu izcīnīja pazīstamais igauņu sportists Juss Lanso, kurš šoreiz punkts krāja Rodeo komandai. Pauls, no tā jocīgi, ka ar ielas mocīgi tu nevar braukt. Nu jā, it kā jau 125-nieki jau var, bet tev tiesības, ka jānoliek un tad jau būs, jo mājās jau stāv 125-nieks drūks, bet jāgaida sezonas beigas, kad es noliku tiesības un es ietu ārā uz ielām. Es gribu redzēt tā instruktora seju, kurš pieņems tev eksāmeni. Jā, būs interesanti, jā. Nav bišķi pātri, 17 gados, Eiropas čempions, pasaules 16 gados. 16 gados. Nu, nē, nu, tas ir tā jauniešu klase. Tur jau vecāki nevar izbraukt, maksimāli 17 gadi, tā kā darīja visu, ko varēja un arī sanāca tas. Tev labi sanāk. Kā ar skolu 1. septembris šodien? Nu jā, rīt jāiet uz pirmo skolas dienu, tad jau redzēs. Pēc tam braukšu uz Holandu, uz Eiropas čempionātu, patrenēties pa smiltīm, un tad jau jāiet uz skolu, jāmācās kārtīgi. Saka, nu šodien pirmo reizi Kristers ir sataisījis šādu veidu trasu, tad varbūt raksturo, tu esi visu ko redzējis. Kā tev šī trasa? Jā, diezgan tehniska, daudz elementu. Es domāju, skatītājiem ļoti patīk šī trasa, jo ir daudz elementu, daudz lecieni. Fizici diezgan smagi, bet jā, patīkam. Bija normāli, es skatīju, katrā aplī vienu sekundu klāt. Nu jā, mazliet vairāk patrenēsies, tev būs vairāk, jo šis bija trešais treniņš ar 250-nieku. Vēl pāris treniņiem būs jau kāds 3 sekundes. A kurā brīdī tu saprati, ka gāzes rokturim tikai ir viena pozīcija? Nu, ar 125-nieku to ātrāk var mazliet saprast, ar šito dišķīti ir jānometās, bet no 125-nieku var dažās trasēs tā, ka nevajag atmesties gandrīz. Ir brīdis, kādā brīdī arī parādās kaut kāds bailes sindroms, kā tu ar to tiec galvā? Nu jā, šodien arī pirmā braucenā bija tāds, kad puls uzsita uz aptuveni 200, jo nedaudz samētāja pirms trampolīna, un gandrīz notriec tiesnes, bet nu beigās viss sanāca tā, kā sanāca un bija labi. Tiesnes palika, kur tiesnes, un to palika pirmā vietā. Jā, jā. Nu kā ir tēvam sajūta? Protams, fantastiski un jūtu, kad ir attaisnojies noteikti ieguldītais darbs, un gandarījums ir tāds, ka nu, saprotam, ka esam uz pareizā ceļa. Kad darām ļoti lielu darbu, visa komanda, ne tikai Pauls, un kad mēs neesam ne maties sliktāki kā nu, jā, eiropieši, jā. Kā teikt, mēs kā kapitālisti. Nu. Saka, bet nu, tu aplēri tavu domu, ka katru rītu brokasts kopā ar pasaules čempionu. Nē, tas ir, es nezinu, kas pat, tas reāli, šis panākums ir tāds starposmiņš, vai tādus mums ar Pauli ir doma, nu, mēs pie šī noteikti neapstāsimies, un
tiešām mums ir plānos vēl lielāks virsotnes noteikti, šis tikai tāds starposmiņš. Nu, šī sezona ir izdevusies, es saprotu. Tip top. Jā, tieši tā. Nu, un šogad ir vēl kaut kas paredzēts? Jā, jānobraucu šeit otrais brauciens, un tad nākošu nedēļu Eiropas čempionāts ar 250 pamēģināšu šos spēks ar lieliem vīriem. Varoņi tautā ir vajadzīgi. Tas varbūt tā pārspīlēt teikts, bet nu, jauniešiem tagad ir vairāk piemēru, no kā mācīties. Pauls Jonas viens no tiem? Nu, es domāju, viņš ir ļoti labs piemērs, jau ne tikai ar labu sasniegumu sportā, bet arī labām sekmēm, jo viņiem praktiski devītnieki vien ir. Jā. Tas arī parāda, kurš labi mācās, tam arī labi rezultāti, un jau ir vajadzīgi gan galva, gan viss pārējais. Kā šobrīd ir ar jaunajiem motosportistiem, vai tas viss ir tikai tēva rokā, ka viņi gūst šādus rezultātus, vai kaut kā arī, teiksim, var puikas izsisties, nu, kam varbūt nav tik labi atsaucīgi vecāki? Nu, jāsaka tā, ka pamatā jau līdz šim ir liela daļa gājis uz pateicoties vecākiem, vai tur pat dinastijas iet vai ne, un veidojās, bet ir vecāki, kas grib tikai uz brīdi, lai viņš labi brauc, un viņam tālāk atkal ir savu jau citu plāni. Un, bet pašreiz mēs strādājam federācijā, jo Pauls ir, bet aiz Pauli diezgan ir pašreiz tāds, jāsaka tāds bedri mazliet, viņi nav tie nākošie, un gribam panākt to, lai iesaistīt masveidīgāk un veiksim dažādas pasākumus, lai tomēr masveidība un maksimāli, nu, cik federācijas iespējās atbalstīt tos, kas šo darbu dara, kas trenē, un arī kaut kādas arī finansiālas atbalsts no firmām meklēsim, lai kaut cik iet tā kā nepārtrūkt tā ķēdi, un lai mēs visu laiku varētu sumināt. Ja? Prestižē MX1 klasē ļoti sīvu cīņu divu braucienu summā, iegūstot vienādu punktu skaitu uzvaru piektajā posmā izcīnīja sezonas līders Dāvis Ivanovs no MX Models komandas, otrais Augusts Jus no Motorsport Racing Team, bet trešais Ivo Steinbergs, pirmais latvietis, kurš tālajā 2004. Gadā izcīnīja pasaules junioru čempionu titulu, šoreiz pārstāvot Motopark Skandau. Pirmajā braucienā starts bija ļoti slikts, nācās dzīt braucējus vien pēc otra un tiku līdz Štembergam un nevarēju viņu nekādīgi apdzīt. Tā visu braucienu astē viņam nobrauc un veic pāris uzbrukumus, bet nekas man neizdevās. Otrais brauciens startu izcēlu, zināju, ka šie trasē grūti apdzīt un tad tā arī mēģināju braukt savu ritmu. Zināju, ka esmu ātrs un brauc atrāvos no augusta vairākas reizes atpalīcēju patraucēju, pietuvojās viņš. Dabūju atkal atrāvienu un uzvarēju braucienu pārliecinoši. Tās varētu teikt ļoti apmierināts prieks. Patīkam pārsteigumu līdzjutējiem bija sagādājuši blaksvāģu klasi. Cēsīs uz starts stājās pasaules čempions Hendriks Sliepiņš un pārstāvēja Motopark Skandava. Izcīnot uzvaru un gūstot svarīgos punktus komandai, kur līdz cēs posmam bija līderi. Otrie – Igauņi Son Koiv, bet trešie – Štelle un Linters – Camk Latgala. Tik pavisam īsi jūs zinat, jūs piedalāties dienas noguruma mērījumā. Kas ir noguruma tests? Izrādās, ka reiz par reizēm Statoil degvielas stacijās sadarbībā ar CSDD un Rīgas Stradiņu universitāti notiek noguruma mērījums. Noguruma mērījums, kas tas ir? Tā ir pārbaude uz to, vai jūs pie stūres nevarat aizmigt. Jebkurā gadījumā mēs gribējām pārbaudīt, vai mums ir bīstamība aizmigt mocim pie stūres, vai ne? Vai ar acis var redzēt policists, ja man aptur, kad es esmu noguris, vai to tikai var noteikt šis stingrais aparāts? Cilvēki ir dažādi, kāds izskatās miegains, bet īstenībā viņš iziet testu diezgan labi un ir pat zaļajā un pat vēl labāk. Tajā kas kategorijā. Ir zaļajā? Tur tas trīs tādas sadaļas, kā tiek vērtēts pēc miegainības. Zaļais sektors, dzeltenais un sarkanais. Sarkanais skaitās tāds visbīstamākais. Tā jūs arestējat un liekat gulēt? Ja? Arestēt mēs nearestējam. Tas nav mūsu kompetencē, bet katrā ziņā iesakām, ko darīt. Sāku mērījumu. Ja? Tad 11 minūtes nerunājam, mērījums sākās. Mērījums ir beidzies. Kā jūs jutāties? Nezinu. Man drīz vai. Jā, nu varbūt. Jūs tā arī pats jūtāties, ja? Jā. Kad tā kā īslaicīgi. Nu, tažas tādas, laikam, situācijas bija. Čau.
tas ir jūsu rezultāts. Te ir nu, tas mērījums, 11 minūšu mērījums, tiek rādīts grafiskā veidā, rezultāti tiek parādīti grafiskā veidā, tad krāsēnu stabiņu ir trīs krāsas, tie stabiņi var būt trīs krāsās, zaļa, dzeltena un sarkana. Ja to 11 minūšu laikā tiek dominējušie zaļie stabiņi, nu, tad cilvēkam šis iemikšanas risks praktiski nav, cilvēks nav noguris, ir atpūties, nu, tāds možā stāvoklī. Ja tur ir dzeltenie stabiņi, tad tas ir starp stāvoklis, starp to možo un jau tādu stāvokli, kas ir sarkanais, kas liecina par izteiktu nogurumu un arī paaugstināt dienas iemikšanas risku. Jūs esat tāds, nu, vidēji... Bīstams. Vidēji, nu, teikt, nu jā, braukšanas nozīmē bīstams, jā, bet nu, no noguruma viedokļa jums ir zināms nogurums un pastāv zināms risks iemikt tādos attiecīgajos apstākļos, kas varētu vedināt uz miegu. Teiksim, personīgi man ir tas, kad es braucu ar mašīnu un gribas, teiksim, tiešām nāk miegs, tad ir jāapstājās un jāpaguļ. Vismaz 10 minūtes. 10 minūtes pasēžam ceļu malnā paguļam. Mašīna tur padās sēdeklī un varam braukt tālāk. Tā nelaime var būt diezgan stingri lielāka, nekā, ja mēs neapstāsimies un nepagulēsim. Nav jau pasaulē tā, ka varoņi rodās no nekurienes. Mums vienmēr ir jāzina arī savu vēsturi un arī tie cilvēki, kas savā laikā ir godinājuši un spodrinājuši Latvijas motosporta vēsturi. Aivars Boris, viens no tiem Speedways. Viena no interesantākajām motosporta disciplīnām ir Speedways, un lai uzzinātu par šī sporta veida vēsturi tām saknēm, viesojāmies pie PSRS sporta meistara Speedwayā Aivara Bora. Piesērsties tu līdz kafiju. Kafiju uztaisīšu. Es pilnīgi zaudz krātu pret moto. Te ir veci, wow, Te ir vienam Harley Jackam, ko darīt. Un reku mums ir lampas visvisādas. Wow, ar pagriezieniem, bez pagriezieniem. Un dakšas, Springer dakšas. Reku, tas ītais, īstais mans mocīts. Tas ir... 20 gadu viņiem ir radot. Tas ir tas mocis, ar kuru tu nu, pēdējais, brauc sacensībās. Jā. Nu, tas ir no pēdējiem, jo 76. Gadā atnākdams no armijas, no Padomju Savienības armijas, ja, tiku Rīgas komandā, tur bija drusku citu motociklu, viņam nebija izpūtēja un nebija vienkārši tukša trūba. Jā, tiksim. Bet šitais jau ir pa smalko tajos gados, jā, va, tas jau bija... Tas bija labākais, jā? Nu šeit, šajos platumgrādos. Katrā ziņā arī pasaule, viņš bija visu laiku pasaules prizētājās vietās bija jau. Piecas pirmās vietas bija jau. Ar ko šis motocikls, tātad Speedway motocikls, atšķirās no tā parastā motocikla, ar ko mēs braucam pa ielu? Tu varbūt izstāst. Nu, pirmais ir, ja tu zini, ir tāda... Brems ir izdomāts priekš nu, bailīgajam. Bremžunā. Tas nāk no Speedway, jo šitā motociklu bremžu vienkārši neeksistē. Vispār nav brems. Vispār nav. Ne priekšējās, ne aizmugurējās. Tad, viņam. Ja tu esi sācis braukt, tad viss ir jābrauc. viņam ir sajūgi rokturs, un jā. Sajūgs ir sausais viņam, jā, pārnesums. Kloķen, sajūgs, ritenis. Nu, pats galvenais nu, ir šitais. Jā, tātad šits motocikls sver 90 kg. Ja šitās riepas aizmugurējas mainās gandrīz uz katru braucienu, nu šodien katrā ziņā visi elītes braucēji viņi riepu burtiski pilnīgi jaunu liek uz startu. Jā, tātad druski nobraukt viņam nav. Viss neskaidās. Nu, var teikt, jā. Nu jā, būt tam masām kantēm, lai ritīgi ķerās. Tieši tā. Mums savā laikā bija tā, viena riepa uz vienu sacensību. Tātad uz pieciem braucieniem bija viena riepa. Viņas mainās pusēm. Tātad riteni varēja mainīt otrādi. Jā, teiksim tā, ķemīt. Ļoti ātri tas viss tika darīts. Es skatoties Grand Prix tagad, jā, mēģinu sevi asociēt ar savām iespējām, ko es tur vai stāpu. It kā viss tas pats, bet fantastiski. Kā saka Laguta Grigorijs, kas brauc ekstrā līgā, mēs meklējam plastulīnu. Visu laiku aizķeršanos. Ja mēs tanīs laikos mēģinājam apbraukt un bedrītes, tad viņi tieši meklē. Bet lai būtu saķēri. Tieši tā.
Speedways būtībā ir primāri komandas sacensības dalībnieki. Individuālais tas jau atkal, teiksim, padomu laikā bija divas dienas sacensības. Pirmā bija individuālā, otrā bija komandas. Un nevienmēr, teiksim, individuālā sacensībās izlikās pa pilno. Komandas sacensībās tad tur deva maksimālu atdevu, teiksim tā, ja, bija tā, kad pēc individuālās, pēc kritieniem bija grib vai negrib jābrauc, jo komandai bija komandas cīņas gars un var uzsēst. Jo, nu tu. Ne vienkārši lai dabūtu, nu es neteiktu, ka baigi mopēds, riktīgs. Bet šitam mopēdam ir 75 zirgi. Pie tā svara. Cik ir svars? 90. 500 skubi. Un faktiski iznāk gandrīz vai viens zirgs uz kilo. Jā. Tas ir tas, ko šosejā visi baigi cīnās, lai būtu viens zirgs uz kilo. Tad darbojas viņš uz metanolu, metilspirts. Šeit lejās 2 litri metanols, kur nevar dzert. Tas ir tas, ka pakaļ, kad izslēdz gaisa. Tieši tā. Un rāmi šeit lejās rīcineļi, mēs lejām. Nu, šodien jau dabieski, tie dzinēji ir guļošie un jau drusks cita, te ir magneto. Tātad elektrības ir tā, viņam ir parastais magneto. Dzirkstovu. Viss. Šitais drošības ir no, ja tas krīti, lukas uz rokas. Jā, savā laikā tādu nebija. Tātad bija momenti, kad mots pa stadionu auliekšiem brauca un starta lentīti ir, jā, kuri visi piebrauc. Teiksim, ar kāju, ko viņi dara, viņi atrod to īsto grunti, cik viņš ir uztveroši. Jā. Teiksim, svars ļoti svarīgs, sajūgs, kā ir noregulēts. Un, teiksim, sēžot, tātad, ja sēdiklis ir šeit, tad cilvēks sēž ar pašā jau priekšā. Priekš kam tas ir vajadzīgs? Lai startā momentā viņš ratā uzreiz ceļās. Jā. Nu, un kājas kā kurš. Nu, šodien ir tāda, kas liek šitā kājas. Citi ir šitā liek, citi ir, nu, visādi. Bet pats svarīgākais moments ir tad sajūgs. Tiek noregulēts tā, ka katram zem sevim, teiksim, viņš ir tik jūtīgs, ka tur ir, jo ja tu nokavēji startu, nu, tad tu varēsi zaudēties. Un tad gāze uzgriežas, un tas sausais sajūgs, viņš arī nedrīkst slīdēt. Tu nevar uzbraukt uz lentīti, tev diskvalificē. Jā. Un tad šitais ir tas starts, un tad ja mēs skatāmies uz lentīti, tad šodien skatās visu uz mašīnu, kur ir dzels puļķītis, lentīti kustās, a puļķītis tikai nostrādā. Un tad viss. Un tad pārsvarā šitā te brauc, un te inerces spēks tev atsaidina jau uz sēdeku. Mm-hmm. Nu, un viņķeli ir tā, es runāju. Tas būs normāli, tas ir sporti. Ieejot iekšā, teiksim, liekas kāji, kādreiz neliekas kā no ceļa, ja? Mm-hmm. Nu, un tad viņš sākas braukt šeit. Tas ir dabisks fizikas likums, nevar savādāk. Tad, ja? Centrupēdes spēks. Jā, un tad ar šito kāju mēs regulējam motociklu stāvu. Jā. Ir kādreiz, kad vajag viņu burtiski šitā jābrauc. Pārsvaroties ir tā, ka šitā tigandrīz. Ja? Tad ar šito kāju spiežot pedālu, tu viņu dabūn to leņķi. Šodien no izējas brauc cilvēki, teiksim, priekšā kāja šeit turās, un šito kāju sēžot, viņš vēl dod papildu. Vēl slodzi motociklam, lai viņš, nu, tas ir tas, varu parādīt, ja ir interesi. Jā, man mums vajag piefilmē. Maza istabiņa. Mazā istabiņa ar... Tad, nu, te atkal ir man roku darbu, ko es te taisu. Wow. Vienu motociklu. Klausies, ir kāda istaba, kur nav kaut kāds motocikls iestiep ciekšā? To es pats, Lēnā, garā mēģinu uzbūvēt kaut kādu motociklu, kas man patiktu, nu, varbūt arī cits saka, jā, tu vienmēr sev, bet tev moči nav. Te ir mana meistera istaba, es pat nezinu, tu ziemaisti motors, dzinaisti daru. Skrūvē. Skrūvē, jā. Un nu, te man ir tāda sporta istabiņa, teiksim. O, tas esmu es. Tu tas esi? Jā, tas esmu es. Cik tev tur ir gadu? Nu, te jau ir pār 30 jau ir. Nā, tas no normāls briedums. Ja es tagad nemaldos, tas ir Nu, ja mēs reiķinām, ka Amerikāns, kurš paņēma gads. Pirmo vietu, bija 43 gadi, tad tas ir tāds normāls vecums. Vairāk tev var pateikt. Ivans Maugers,
50 gados kļuvu par 6-kārtojas pasaules čempionātu no Jaunzelandes. Tā kā, jau, man viss vēl priekšā. Viss vēl priekšā, tā kā speedwayam nav tādi mēriņi, kuri... Un šeit, kas ir te, ko tu vēl? Nu, šeit es, jāsaka tā, piedalījos pasaules čempionātā. Jā. Tātad sev, priekš seviem, tātad katrs to uztver savādāk. Tu arī esi piedalījies pasaules čempionātā šogad. Tātad man bija gods 3 gadus izvest pasaules čempions. Nu, reko, šitien tas ir to sirpu nāmuru, tas ir taustas? Kas tas ir? Priekšautiņš tāds? Jā, tas tā ir numurs, kas uzliekas virsū. Tev 13. Numurs? Pārsvarā. Tas bija man mīļākais numurs. Jā, tas es, man viņš vienmēr nesa. Kaut kā es numuri, tev varu paķukstēt. Mans numurs laukumā vienmēr ir bijis 13. Nu, mazākās, lielākās sacensības. Nu jā, tā kaut kas... tas atkal ir šeit. Tas ir kā kuram neslēm. Un kad šitais parādījās? Tas ir 91. Gads. Tātad no Rīgas es pats ņēmu savām rokām izdarināju šitā te, jo 92. Gadā mēs bijām Marmandē, tad arī kur ir. Jā. Uz pirmo pasaules čempionātu Latvijas izlase bija. Kā Latvijas izlase? Kā Latvijas izlase, tieši tā. Es atnesīšu tu līdz pas, kur tu tādu neesi redzējis nekad. Jā, nu vienu momentu. 92. Gadā wow. Man ir šitādi te pas. Pagad tā ir ārzemi. Tā ir no Amerikas vēstniecības. Ir bija 92. Gadā atsūtīt 40 pasas, kas bija Barcelonē, un bija 5 ir izdalīts Latvijas izlasē. 5 tikai. Tā ir vispār relikvija. Tā ir relikvija. Otrās brīvvalsts, neatkarīgās brīvvalsts, Latvijas pase. Un pirmā Latvijas, var teikt tā, mēs braucām 92. Gadā kā pilnvērtīgi Latvijas pilsoņi, jo bija jāpierāda, ka mēs esam Latvijas izlases nevis. Padom sevienības. Jā. Un vēl nebija toreiz Latvijas pasta. Un atzin uz robežu teica, ka republika tev ar to ne? Poļu pusē man prasīja, kas tas tāds atmetā roku, un man bija vēl služebnī pasta. Jā, bija tā, dienas pasta. Un saka, vēl reku pasta. Bet Frankfurtē vāciets, kas viņu sniedz šito, jo mums bija vīze tur iekšā ielīmēts. Viņš teica, wow. Un tad es sapratu, kāda ir atšķirība starp Rietumiem un rietumiem. Jā, nu, diemžēl tas ir atkal cilvēciskais faktors, bet tāda man ir. Ārzemi pasa. Tā jau laikam ir, ka ikdienā, ja, kad tu, teiksim, runā cilvēki, nevienmēr tu zini, kas tur ir apakšā, ka tu tā paķi bija nost, tieši izrādās, tā. Ka ir tik daudz visādas vēsturiskas lietas, ja, un piedzīvots. Un tas ir tavs kostīmiņš. Manuprāt, šitais nu nav ne arai, ne elf, ne kas. Tas viss ir šūts, jā? Tas viss ir šūts, jā. Dabies, ka reklāmas tāda... Rīgas ādas? Nē, tas ir savā laikā es nopirku no viena Soma, no Igauņa būtībā. Kurš bija no Somiem nopirts. Viņš bija šosejas kombinzons. Bet ļoti labi piederēja. Te bija speciāls uršūs, bija jāšuj, lai kājas nedegtu un vēl visādi. Nu, šī tāda zaba. Diemžēl man nav dzels zābaka, to es biju aizdevis vienam vīram. Bet šitie zābaka ir unikāla to, ka viņi piederēja otrās vietas pasaules čempionam, Andersonam no Zviedrijas. Nebija iespējas, un tad mēs pirkām lietotas zābakas, kaut ko mēģinājām mainīt. Tad teiksim tā, šitie zābaka. Nācu un te bija pat uzraksts, bet es ar viņam arī braucu. Tā kā tas arī bija stimuls. Protams. Parādīt. Nu, tavu dzīve ir izveidojusies gan hobijs, gan teiksim, tas, kas tev patīk, gan tas, ko tu dari, viss kopumā. Es pat vairāk pateikšu. Speedways man ir iedevis dzīvei zaļo gaismu. Sapratni, kā ir jādzīvo, ka ir jācīnās pa dzīvi un kas nav jāgaida no citiem. Pašam ir jāpelna, jāmēģina, jāriskē, arī jābūt visam piemietošam īpašībām, arī spīdvietas arī jābūt.
Tādas nu, ir sportiskās tradīcijas, jaunie varoņi, senie laiki, viss kopā un galvenais, kas mūs glāb vienmēr un kas dod mums šo apziņu trenēties, darboties un spodrināt motosporta vēsturi, arī šodien un nākotni ir tas, ka mēs zinām, kas mēs esam un kas mēs būsim. Tāpēc braucam ar močiem, tradīcijas motocikliem Latvijā ir senas, pamatīgas un fundamentālas. Lai jums labi ripo, tiksimies ar jums nākamnedēļ.